Atrodamies valsts asins donoru centra telpās, kurās tiek uzglabātas vakcīnas pret COVID-19. Tās atrodas lūk šajās saldētavās. Tiesa, to ir mazāk nekā vēl pirms dažiem gadiem. Tur arī tas pats. Un šos krājumus arī iztukšo krietni lēnākā tempā nekā toreiz, kad vakcīnas pret koronavīrusu Eiropā atzina par drošām, Eiropas Savienība organizēja kopīgu iepirkumu. Sākumā Latvija iegādājās pārāk maz vakcīnu, pēc tam nopirka pārāk daudz. Kopā vairāk nekā 9 miljonus devu, no tām aptuveni pusi neesam izmantojuši, jo daļa šo vakcīnu norakstītas derīguma termiņa dēļ. Daļa ziedotas citiem, lai nebūtu jāizmet. Vēl noliktavā glabājas vairāk nekā 750 tūkstoši vakcīnu devu. Veselības centra apvienībā, jā, 2021. Gadā mēs vakcinējam dienā ap 4000 cilvēku. Tad es paskatījos datus, tad šogad mēs esam izvakcinējuši pa visu gadu 5500 cilvēkus. Tā ir atbilde, ka pēc ir atlikumi. Cilvēki nevakcinējās. Tā bija brīža situācija, kad praktiski varam teikt, ka pasaule bija sajukusi prātā. Ja, pasūtīja un domāja, ka tas būs ilgi un būs nepieciešams. Vēlme kotēties gan apsīka līdz ar dažādu ierobežojumu un priekšrocību tikai vakcinētajiem atcelšanu. Tad arī Latvija kopā ar citām Eiropas valstīm bija spiesta vakcīnas, kam drīz beigsies derīguma termiņš, ziedot citām valstīm. Tajā brīdī, kad mūsu ministru kabinetam šitika vakcīnas ir jāņem tik, cik vien var paņemt, visticamāk tas nebija pareizais lēmums un noslēgtie līgumi mūs pie viņiem saista šīs, tātad tur šīs saistības, kuras mums liek izpildīt, un, protams, tie zaudējumi ir milzīgi. Valsts lēmumus iepērkot tik daudz vakcīnu, Nacionālajā veselības dienestā skaidro ar neziņu par to, kā Covid pandēmija attīstīsies. Mēs nezinājām, kurš ražotājs, kuru vakcīnu paspēs visātrāk izveidot, un kāda tā vakcīna būs beigās. Ir grūti teikt, ka šīs vakcīnas tikušas ir nopirktas nevajadzīgas. Nu, tā bija mūsu, tā, var teikt, kā veselības, mūsu apdrošināšanas polises cena. Mums jāiepērk vairāk, lai mēs varētu ar garantiju dot aizsardzību visiem Latvijas iedzīvotājiem. Politico, balstoties uz Eurostatu un iepriekš medijos publicētu informāciju par vakcīnu iepirkumiem, jo precīzu to cenu atklāt ir aizliegts, rēķina, ka aptuvenā norakstīto vakcīnu kopīgā vērtība Eiropas Savienībā ir virs 4 miljardiem eiro. Latvijā valsts budžetam nodarītos zaudējumus šobrīd neatklāja, kā iemeslu minot vakcīnu ražotāju komerc noslēpumu. Tomēr balstoties uz pirms gada de facto izpētīto, kur par pamatu ņemta informācija, ko ministrijai bija pieprasījuši Saeimas deputāti, sanāk, ka pirms gada piegādāto vakcīnu vērtība bija 92,7 miljonu eiro. Šogad tā ir tikai pieaugusi. Ņemot vērā, ka puse pošu netika izmantotas, lai vakcinētu Latvijas iedzīvotājus, zaudējumi ir vairāku 10 miljonu eiro vertībā. Vakcīnu derīguma termiņi regulāri tiek pārskatīti un tiem tuvojoties beigām vakcīnas vainu tiek ziedotas, mēģināts pārdot, bet pārdot ir ļoti grūti, jo visiem ir daudz. Nu, man ir tikai jāizsaka nožēla. Šobrīd mēs vienkārši mētam vakcīnas ārā. Līgumi ar vakcīnu ražotājiem nosaka, ka Latvija vakcīnas turpinās pirkt līdz 2026. Gadam. Līguma laušanai draud tiesvedība. Labā ziņa, ka izdevies samazināt pasūtīto vakcīnu apmēru, kas ļaus arī ietaupīt. Lai kāds pasaka, kas mums nākošgad notiks, vai pandēmija turpināsies, jā, droši vien, ka turpināsies, uz kādiem nosacījumiem, vai tā būs lipīgāka, vai tā būs nāvīgāka, vai slimnīcas būs pārpildītas vai nē. Protams, devas cena nemainīsies, bet nu, vienkārši mēs ņemsim mazāku devu, tātad maksāsim mazāku summu. Piebildīšu, ka līdzīga situācija un problēmas ir arī citās Eiropas Savienības valstīs. Bita Anstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.